divas un divas vēl pēdējā pēdējās. Paļāns, man divas kā tā ir. Kur viņš ir pēdējās? Viņš bija pēdējās ofisā. Fire in the hole! Okay. Oh, look at you! Kā viņš atlidoja galvenais? Nē, no mūsu bars. Kurš ar flešu nors šāk? Tu viņi ar flešu nors ir. Da labi. Šito vajag ierekordot. Ierekordot. Kurš nors ir? Es 3 HP atspēju.